Sveiki! Vispār jau man tagad vajadzētu ar putām uz lūpām reklamēt jauno grāmatu Vēža ieņēmuma dienas, stāstīt, kas tur ir iekšā, kas te viss notiek, kas nu tagad būs. Bet ja tā padomā, kāda vēlme pēc man ar to nodarboties, ja visas aktivitātes šajā jomā ir sekmīgi uzņēmusies, bezgala apkaunotā, nomelnotā bijusī valsts ieņēmuma dienas ģenerāldirektora Ieva Jaunzeme un, protams, Jura Stukāna vadītā Latvijas koruptūra, kas to visu dara pa lēkdamās un aizrautīgi un ar lielu dedzību. Tā ka labāk es tā vietā jums pastāstīšu kaut ko citu, varbūt pat vēl nozīmīgāk par visām tām šausmām, kas ir izlasāms grāmatā Vēža ieņēmuma dienas. Un proti to, kas notika šodien Rīgas pilsētas tiesā. Un kam vajadzētu visiem tiem nedaudzajiem naivajiem cilvēkiem, kam vēl palikušas kaut kādas ilūzijas par Latvijas tiesiskuma sistēmu, Latvijas tiesība aizsardzības iestādēm, šīs ilūzijas sagraut lupatu lēveros. Un tā tad. Pirms šo te ierakstīt, es labu brītiņu domāju, kāds varētu būt tas jaukais, pieklājīgais, vienlaiks izteiksmīgais latviešu valodas vārds, kā apzīmēt to, kas šajā te Rīgas pilsētas tiesā tiesneses Sigitas Dolnieces izpildījumā notika. Es šādu vārdu neatradu, lai gan es latviešu valodā zinu diezgan daudz visādus smukus vārdus. Bet es toties atcerējos vienu ļoti smuku nesmuku krievu valodas vārdu, kas gan šo te notikušo raksturo visā pilnībā. Un šis vārds ir pizģets. Pizģets un vēlreiz pizģets. Citādi to nosaukt nevar. Un tā tad paskaidrošu, kāpēc man tik grūti nācās ar šiem te vārdiem. Rīgas pilsētas tiesā jau labu laiku notiek tā saucamā hiena biznesa projekta prāva. Proti, prokuratūras un ruka policijas kopīgiem spēkiem to pārstāvi safabricētās Mārtiņa Bunkus slepkavības apsūdzības izskatīšana. Grāmatu Hienu banda, jūs zināt šo grāmatu, kā jūs varat to nezināt, un Hienu biznesa projekts, arī šo grāmatu jūs ļoti labi zināt, kā gan jūs to varat nezināt. Lasītāji jau ļoti labi zina, kas un kā šajā krimināla procesā ir noticis, kas ko ir safabricējis, kas ko ir samelojis, kas ir patiesie labumu guvēji un tā tālāk un tā tālāk. Bet ne par to runa, Dievs viņu. Runa ir par ko citu. Tātad mums ir skaitās, kā Latvijas republika, vai Latvijas PSR turpinājās un alga bezgala tiesiska valsts. Mums ir policija, mums ir prokuratūra, un tad mums ir neatkarīgā tiesa vara, kura tad tātad policija lietu bezgala objektīvi un ieinteresēti mēģinot noskaidrot patiesību izmeklē. Tad mums ir Jura Stukāna vadītā koruptūra, ne prokuratūra, kas to visu pārbauda, pārliecinās, ka viss tiešām ir baigi forši un labi izmeklēts, ka visi fakti ir pareizi saprasti, pareizi noskaidrot un tā tālāk, un nes lietu uz bezgala neatkarīgo un ļoti objektīvo un taisnību un patiesību meklējošo Latvijas Republikas tiesu 3 instancēs. Lūk, un tiesas process samērā krimināla procesā ir tāds, ka vispirms visus savus lieciniekus liek priekšā policija un prokuratūra. Policija viņus ir sameklējusi, prokuratūra atzinusi par labu esam un liek priekšā. Šis te posms Bunkus slepkavības lietā ir sekmīgi pagājis. Un ja jūs esat skatījušies YouTube un TikTokā manas video, jūs ļoti labi zināt, kā tur ir gājis. Kā prokuratūras tā saucamie liecinieki lielajā vairumā ir izrādījušies nezinoši, visu aizmirsuši, pretrunās pinošies, atklāti melojoši un pat nonākoši tik tālu, ka viņi labāk tiek pie krimināla procesa par liecību nesniegšanu, bet liecības ne par ko nesniegs, un to, ko viņi stāstījuši iepriekš policijai un prokuratūrai, ir gluži vienkārši aizmirsuši. Tāda ir bijusi prokuratūras liecinieku kopējā uzstāšanās, skaidri rādot, ka lieta virzās uz izgāšanās pusi. Un tagad pēc lietu normālās secības būtu tāda, ka aizstāvība liek priekšā savus lieciniekus. Jo krimināla procesā un lietu iztiesāšanā tur ir visādi, kā tas bija, taisnīgās sacensības princips un vēl visādi tur principi, kas tā kā teorētiski nozīmē, ka abām pusēm, gan
gan apsūdzībai, gan aizstāvībai ir vienādas tiesības. Tiesa lemj, tiesa skatās, tiesa mēģina visu noskaidrot, un tad beigās spriež taisnīgu tiesu. Nu, lūk, un stulbie, naivie, vai es nezinu kādi apsūdzēto aizstāvji bija to uztvēruši nopietni un iesnieguši tiesnesei Sigitai Dolniecei vairāk nekā 90 liecinieku sarakstu. Tur bija viss, kas sākot ar visādiem skandaloziem policistiem un tā saucamā killera radiniekiem Maskavā, kurus neviena pati Latvijas policija pat nebija pat iedomājusies uzklausīt un nopratināt. Gan no visādiem pašas slepkavības lieciniekiem, gan ekspertiem, kas varētu papildus liecināt, kas no kurienes tur īsti ir šauts un vai tiešām dīvainais Joka Pēteris killers būtu bijis tas, kad būtu spējis tik absolūti neiedomājumos apstākļos veikt šo fantastisko šāvienu un trāpīt bunkumu tieši tur, kur vajag. Var sakot, 90 pārliecinieki. Tas, kas bija Pizģeca pirmais posms, kas jau man lika drusku pabrīnīties, bija tas, ka Jura Stukāna, tā paša Jura Stukāna, kas mums te pa labi, pa kreisi stāsta par to, cik svarīgs esot tiesiskums un pārtiesības noskaidrošana vēl nekas, prokuratūras pārstāvis Aldis Lasmanis ar putām uz lūpām skaidroja tiesai, ka nevienu no šiem lieciniekiem uzklausīt nevajagot. Tas nesot vajadzīgs, viss tāpat esot pilnīgi skaidrs, maucam tik uz priekšu. Nu labi, varam pieņemt, ka prokuratūrai tāds darbs, viņiem viena lieta runāt par taisnīgumu, bet viņiem vajag notiesājošu spriedumu. Labi, pieņemsim. Bet tad mums tā kā būtu tiesa. Un tiesa laikam Latvijas Republikā joprojām skaitās tā, kas izskata visus pierādījumus pār un pret, visu izsver, visu noskaidro un tad spriež taisnīgu tiesu. Un laikam tas tā ir pasaulē, tas tā būtu, ka lai tu spriestu taisnīgu tiesu par kaut ko, tev vajadzētu iespējami labāk visu noskaidrot. Nevis uzklausīt, piemēram, visus apsūdzības lieciniekus un viņu argumentus. Labi, man pietiek, viss pārējiet mājās, nafig jūs. Bet tieši tas ir tas, kas šodien notika Rīgas pilsētas tiesā. Tas varētu šķist neiedomājami, bet no 91 vai apmēram tā liecinieka Rīgas pilsētas tiesas tiesnese Sigita Dolniece pateica, ka 89 plus mīnus var iet ratā. Man neinteresē, ko jūs tur varat pateikt par lietu. Man neinteresē, ko jūs varat pateikt par slepkavību. Man tas vienkārši nav vajadzīgs. Mani tas neinteresē, ejiet ratā. Un rezultātā jūs smiesieties, bet no 90 tad laikam viena liecinieka Rīgas pilsētas tiesas tiesnese Sigita Dolniece ļāva sniegt liecības 2. Precīzi 2. Pārējie vairāk nepilnie 9/10 viņa neinteresēja un nebija vajadzīgi. Jūs jautāsiet, kādā veidā var nomotivēt šādu te Sigitu Dolnieci? Vai viņai kaut kas ir piesolīts? Vai tieši otrādi viņai ir piesolīts kaut ko ļoti, ļoti daudz atņemt? Vai viņa piesolīts vienā gadījumā atņemt, otrā gadījumā izsniegt? Ja mums normāli strādātu tāda iestāde kā korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas, tad mēs to visticamākais uzzinātu. Bet tā mēs to, protams, neuzzināsim. Skaidrs ir viens, ka lai tiesnese sevi apkaunotu, sevi un visu tiesu sistēmu tik tālu, lai paziņotu, ka no 90 lieciniekiem 80 un cik tur var iet ratā, ar viņu ir paveikts kaut kas ļoti īpašs. Tieši tāpat starp citu kā tām 3 Vidzemes apgabala tiesas stantēm, kas man taisīja spriedumu par to, ka padomju okupācijas varas kolaborantu nedrīkst saukt par padomju okupācijas varas kolaborantu, jo tas, lūk, viņam ceļ neslavu. Bet ir viena lieta, tieši tāpat kā ar 3 Vidzemes apgabala tiesas stantēm, arī ar Sigitu Dolnieci patiesība nāks gaismā. Visu labu!